Kāda ir bankas ikdiena? Kas ietilps darbinieka pienākumos? Ar šādiem jautājumiem ik gadu februāra vidū skolēni ierodas SEB bankas Ogres filiālē. Ēnu dienu ietveros jauniešiem tiek dotas papildus zināšanas ekonomikā un ļauts ielūkoties banku sektora aizkulisēs. Mēs mēģinām šo dienu veidot tādu, lai gūtu tā kā kopskatu. Ja, kas tad mums šeit notiek, ja, gan izvedājam arī tādā pilnvērtīgā ekskursijā, ja, kad varbūt tajās telpās, kur pat netiek citi darbinieki, ja viņiem ir iespēja aplūkot, ja, gan arī gūt tādu to kopskatu, ja, kāda tad ir tā ikdiena, ja, jo nevienmēr tas priekšstats pirmais ir, kas varbūt ienākot bankā, ja, tā liekas, nu, man jau šeit gan gribētos strādāt, ja, bet tad, kad viņš saskata to dienu, ja, varbūt no kā tā viss sastāv, ja, tad arī redz, ka tai maizē jau arī ir garoziņa. Ja. Ik gadu finanses līdz ar sabiedriskajām attiecībām kultūru, izklaidu un veselības aprūpi ir jauniešu iekārotāko nozaru sarakstā. Vidusskola pārstāvju zēnu dienām dodas jau ar konkrētiem jautājumiem par iespējamo nākotnes profesiju. Tas ir vispēdīt kārtīgi. Tā, kāda ir tev nākotnes plāna pēc vidusskolas beigšanas? Iet mācīties par optometristam, pēc tam jau ir iespējams tālāk arī par acu ārstu un vēl vairāk. Karjeras izvēles pasākums ēnu dienas notiek jau 12 gadus. Šogad ēnu dienai Latvijā pieteikušais vairāk kā 10 000 skolēnu un 400 uzņēmumu. Populārākie ēnošanas objekti Ogres tūmā ir Pāzera maiznīca, optikas salons Metropole, valsts ieņēmuma dienas un vietējās pašvaldības. Dāca Strabocka, Zanda Treško, Ogres televīzija.